Re, viss ēters ir te! Bet nu mums raidījumā attālināti pievienojas arī mūsu šī vakara viešņa, Dārzkopības institūta galvenā pētniece Līga Lepse. Labvakar! Labvakar! Kā jūs skaidrojat, kas tad bija redzams iepriekšējā sižetā, kas tas ir, vai kaitīgs, vai tomēr derīgs? Jā, nu, Valsts auga aizsardzības dienesta darbiniece jau izskaidroja, ka tas ir perlīts. Tā ir viela, ko tiešām arī izmanto dārzkopībā, arī tīri mērķiecīgi paši audzētāji veidojot savu substrātu. Un arī, kā jau sižetā tika teikts, tā ir vulkāniskas izcelsmes ieži, speciāli apstrādāti, tā ka viņi paliek tādi tā kā viegli un aerēti. Varbūt atgādina brīžiem tā kā varbūt putoplastu gabaliņus, bet tas ir dabīgs tātad iezis. Un viņi pievieno substrātiem, lai substrāts būtu gaisīgāks, lai būtu labāks gaisa un mitruma režīms substrātā, un tas ir normāli. Šos augsnes maisījumus veikalos iegādājoties, cilvēkiem vajadzētu skatīties, kas tur ir rakstīts sastāvā. Un ja tā kārtīgi papēta, tad tiešām tā arī ir, tad diezgan bieži arī perlīts ir pieminēts kā viens no šies augsnes maisījumu sastāvdaļām. Tad varētu teikt, ka tomēr derīga lieta, pēc cik ilga laika ir jāpazūd šiem mazajiem gabaliņiem. Es saprotu, ka zemes īpašniece bija satraukusies, ka tas tīri nu, arī vizuāli nepārāk labi izskats. Nu, lūk, šeit ir atkal tas pats jautājums par to, ka, ja cilvēks kaut ko iegādājas veikalā, viņam vajag apskatīties, ko viņš pērk. Un, ja ir kāda neskaidrība par kādas sastāvdaļas izskatu vai darbību, tad to vajadzētu noskaidrot. Tā kā, jāsaka tā, ka kundze īstenībā tā kā ir iegādājusies labu lietu, substrātu, kurš ir tiešām tā kā arī piemērots auga audzēšanai, visticamāk. Un nevajadzētu uztraukties par to, kad viņš pazudīs, viņš diezgan ilgi stāv un paliek tā kā vizuālais, nu, defekts acīm redzot, tad saglabāsies kādu brīdi, bet nu, nevajadzētu par to uztraukties, tas nav nekas mākslīgs un ķīmisks, tā kā jāpierod. Šodien tieši par zemi augsnes uzlabošanu mums ir arī daudz skatītāju jautājumu. Inga raksta, iegādājoties melnzemi, būvniecības preču veikalos, bieži vien tur kūdra vien tik ir ne melnzemi. Kādām norādēm uz iepakojumu jāpievērš uzmanība, lai iegādātā melnzemi tiešām būtu kvalitatīva? Tātad lielveikalos iegādājamie substrāti, tā arī ir rakstīts, ka tie ir substrāti. Vai arī viņi tiek saukt arī par augsnes maisījumiem reizēm, kur tā kā par to, vai tā ir augsne, varētu diskutēt. Bet tas, ka tā ir melnzeme, es neesmu redzējusi nevienu tādu iepakojumu. Varbūt tiešām kādreiz kaut kur tās ir bijis, bet es apstaigāju veikalus palūkoties tiešām, kādi tad ir šie te maisījumi piedāvātie. Un jāsaku tā, ka lielākoties tie visi būtībā ir substrāti. Tas ir dažādu vielu maisījums, kas ir radīts augu augšanai. Tas nozīmē, ka tur nav no lauka paņemta zeme un ielikta maisā. Ja jūs apskatieties sastāvu, tur ir skaidri gaiši uzrakstīts, kas sastāvā ir. Tiešām lielākoties tur ir kā viena no lielākajām sastāvdaļām ir minēta kūdra, reizēm ir vermikomposts, reizēm ir komposts, tad ir arī putnu mēsli, ir minētas arī smiltis, māla daļiņas, arī šis perlīts. Tā kā tas, kad ir virsu uzrakstīts augsne, tas droši vien ir domāts vienkārši tādēļ, lai cilvēki pievērstu uzmanību un saprastu apmēram, kas tas ir. Jo, ja uzrakstīs substrāts, es pieļauju, ka ļoti daudz cilvēku vispār nesapratīs, kas tas tāds ir. Un būtībā tas ir substrāts, kas ir dažāda viela maisījums, jā, uz kūdras bāzes lielākoties. Juris vaicā, mīts vai patiesība, ka nevajag pirkt ārzemēs ražot kūdras substrātu, jo tas esot pilns ar kaitēkļiem? Varbūt ļoti dažādi, visādi iespējams ir, ka ārzemēs tā Latvijā vai Lietuvā ražoto substrātos kaut kādas lietas, kam nevajadzētu būt. Un atkal ir tas pats stāsts par godprātīgiem tirgotājiem un certificētu produktu.
Un, ja tirgotāji tirgo certificētu produktu, tur patiesi nevajadzētu būt nekādiem kaitekļiem. Skatītājs Andris jautājums, kā uzlabot smagnēju melnu augsni, kas karstumā sakalst kā klons un plaisā? Jā, par augsni tie ir ļoti gari un smagi jautājumi, kas būtu ļoti ilgstoši skaidrojami un runājami. Šī raidījuma formātā mēģināšu ļoti īsi pateikt to, ka augsnes ielabošana ir ļoti ilgstošs un mērķiecīgs process, kas būtu katram jādara. Tas ir, jūsu augsne ir smaga un plaisā un ir slikti struktūrēta. Tad, ja tai pietrūkst organiskās masas, ja tajā nav sīkbūtņu, kas rada augiem un arī augsnes veselībai labvēlīgus apstākļus un neveido augsnes struktūru, tātad tas galvenais mērķis katram no mums vajadzētu būt uzlabot augsnes veselību caur organiskās masas palielināšanu. Un ja jūsu augsnē būs salīdzinoši daudz organika, tas ir organiskās vielas, tad viņa arī būs strukturēta, viņa ilgāk saglabās mitrumu, viņa tik ātri nepaliks cieta, neplaisās sausumā un būs patīkama strādāšanai. Tas ir ilgstošs process ar zaļmēslojumiem un mērķiecīgu darbu dārzā. Nu, noslēdzot, jā. par šo augsni vēl noslēdzot, Daci vaicā, ar ko mēslot dārzeņus un vai vispār vajag mēslot dārzeņus? Atkal tas pats. Ja jūsu augsne ir mērķiecīgi arī tā kā kopta tieši audzējot zaļmēslojumu, tad jūs būtiski arī palielinat tur šo te minerālu vielu saturu, ko augi ar savām saknēm šķīdina, un ka jūs viņus kā zaļmēslojumu izmantojat, tur pat arī tas viss paliek. Tātad, ja jūs piekopjat šādu praksi, tad papildu pienest minerālus mēslus, vienalga ķīmiski vai organiski radītus, īsti tā kā var arī nebūt vajadzība. Reizēm, jā, kritiskos brīžos kādos, kad ir nepieciešams papildus, augus piebarot, piemēram, pavasarī ir diezgan bieži augiem vēlme pēc papildus slāpekļa, lai veidotu lielāku zaļo masu, tad var izmantot, jā, tie, kas piekrīt ķīmiskām lietām, tātad slāpeklu saturošu mēslu, minerālu mēslu, bet ir iespēja arī izmantot dabīgus mēslojumus, virstu, ja ir kaut kur pieejama, vai nu arī pēdējā laikā ir salīdzinoši ļoti plaša bioloģiski certificēta mēslojuma klāsts, kuros ir arī diezgan liels, sāk parādīties jau preparāti ar diezgan lielu slāpekļa saturu, kas ir arī videi un cilvēkam un dārziņam draudzīgi. Tā kā vajag painteresēties veikalos, kas jums tuvumā ir pieejami, ja pārsvarā jūs atradīsiet arī šos bioloģiskus vai dabīgus mēslošanas līdzekļus. Nu. Pāriesim jau pie citām tēmām. Aleksa vaicā, esmu dzirdējusi, ka augi dārzā jāstāda jaukti. Ko tas dod un kādi augi jāstāda blakus? Jā, nu šīs te augu sabiedrības palīdz, reizēm kaitē viens otram, bet jauktie stādījumi kādreiz ir bijuši ļoti populāri. Jau senie indiāņi audzēja tā saucamās trīs māsas, kukurūzu, pupiņas un kabačus. Katrs šis augs pildīja noteiktu funkciju. Kukurūza tātad bija garš augs, kas tā kā aiztur vējus, rada aizvēju sajūtu. Pupiņas ir tās, kas piesaista augsnē slāpekli no atmosfēras ar gumiņu baktērijām. Un kabats ir tas, kurš veiksmīgi var izmantot šo pupiņu piesaistīto slāpekli. Tas tāds, nu, tāds ļoti hrestomātisks piemērs no seniem laikiem un pēdējā laikā tāds atkal sāk virzīties nu, vairāk gan tā kā bioloģiskās un vidē draudzīgās saimniecībās šis te augu dabīgo īpašību izmantošana ar mērķi, ka augi viens otram palīdz. Piemēram, ļoti labi kaimiņi ir kāposti un pupas. Piemēram, pupas, tātad, kā jau es teicu, pupas, zirņi, tātad pākšaugi visi piesaista atmosfēras slāpekli, tas ir tas slāpeklis, kas augiem ir vajadzīgs zaļās masas veidošanai. Un tātad pupas veģetācijas laikā piesaista šo slāpekli, ja pamīšus ar pupu rindām tiek audzēti kāposti, galvenkāposti, vai arī varētu būt arī citi kāposti.
Tad, kad tauriņu zieži pupas tātad sāk jau veģetācijas veidā, otrs pusi iet, sāk atmirt šīs te sakņu daļas, arī šie te gumiņi, un augsnē augi izdalas lāpekli, un turpat blakus rindā augošais kāpos ļoti veiksmīgi var izmantot šo tas lāpekli galviņu veidošanai vasaras otrā pusē, rudens pusē, tad šis te pupiņu piesaistītais lāpeklis sāk atbrīvoties. Un tas ir viens tāds piemērs, ko mēs savos pētījumos jau esam arī sapratuši, ka šie divi augi blakus ļoti labi jūtās un viens otram palīdz un ražas būtiski palielinās. Ļoti, ļoti labi. Jau ar tādu zinātnisku pieeju varam arī to visu izmantot. Vēl jautājums no Aleksa. Vai profesionālie dārzkopji, plānojot dārza darbus, arī skatās mēnesi fāzes? Teiksim tā, ja ir iespēja un ja mēs varam variēt, mēs paskatāmies. Nu tā, viegli, ja sanāk. Mēs ļoti uz to tā kā neiekoncentrējamies, jo ļoti bieži ir tā, ka darbu plāns ir pakļauts ļoti daudz dažādiem faktoriem, un mēs nevaram sekot šīm te mēnesi fāzēm, bet es domāju, ka cilvēki, kuri ir brīvāki savos dienas un darba plānos un savus kalendārs nav tik blīvs, var tomēr pasakot, un par sliktu katrā ziņā tas noteikti nenāk. Vēl pavisam īsi, vai zinot, kādi laikapstākļi mēdz būt mainīgi, vai tomātus var uzdrīkstēties stādīt arī dobēs, ne tikai siltumnīcās, un kuras šķirnes būtu tam piemērotāks? Tas arī mūsu skatītāja jautājums. Kas neriskē, tas nevinnē. Vai ir kāda šķirne, ko jūs varētu ieteikt? Nu jā, ar tiem tomātiem laukā ir tā, kad... Tiešām ir bijuši gadi, kad ļoti labas ražas var iegūt, un savukārt, ja jūs jūtat, ka ir vēsāks gads un jums nav iespēja uzbūvēt siltumnīcu vai jums vienkārši tādas nav, tad jūs varat mēģināt stādīt laukā, un ja jūtat, ka paliek vēss un vai slapš un tāds nemīlīgs, varbūt uzbūvēt arī kaut kādu izlaicīgu nojumīti, kas tā kā nedaudz piesakst to augstu un radīt kaut vai aizvēju un pasargāt no ļoti būtiskiem lieliem lietiem un vējiem. Tā kā, nu, es ieteiktu mēģināt, un tad tās šķirnes būtu tādas, ka, ja mēs pie tādām vecām un pārbaudītām vērtībām vēršamies, tad tie ir vecie labie pūras konservu, kuri ir ļoti garšīgi, nelieli tomātiņi, bet viņi plaisā pie mainīga mitruma. Ja jūs visu laiku spējat nodrošināt pietiekošu mitruma līmeni, neļaujat iekalst un pēc tam ļoti spēcīgu vai nu laistīšanu vai lietus, tad jūs varat labi. Paldies. Tās agrie, agate. Un šīs jaunas arī nāk visu laiku no selekcionāriem. Paldies, paldies. Mēs noteikti varētu turpināt šo sarunu un to arī darīsim. Lai jauks jums šis vakars un arī jums skatītāji. Visu labu.